šobrīd mēs atklājam Edvarda Grūbes un Intas Celmiņas izstādi. Tie ir mūsdienu latviešu glezniecības klasiķi. Tādu vārdu mēs varam lietot, un, jo ir skaidrs, ka šie mākslinieki ir atstājuši tā ļoti nozīmīgas mākslas vērtības, atstājuši un atstāju latviešu mākslā. Viņi ir audzinājuši paaudzes, un viņi mūs aizvien priecē ar jauniem darbiem. Kas šeit ir arī aplūkojam? Šeit izstādē ir eksponēta gan Mūksels mākslas salona darbi, kolekcijā esoši, kas ir, protams, mazākumā, bet pārsturā šeit ir jauni darbi, un es domāju, par to mēs varam tikai priecāties, jo redzam, cik viņi ir ekspresīvi, poši, uzrunājoši, laikmetīgi, moderni, tādi, kas pieder mūsdienu mākslā. Šie mākslinieki varbūt nav novērtēti pienācīgi mūsu ikdienas kaut vai mākslas baudīšanā, jo viņi ir, bet par viņiem runā maz. Darbi tiek izstādīti salīdzinoši maz. Un man jau liekas, ka mūsu šī te zelta paaudze, kas bija, viņus vēl ir jāmēģina rādīt un viņus apzināt pēc iespējas biežāk. Jo, nu, mēs neviens neesam mūžīgs. Mēs, nē. Viņi un kamēr tas ir iespējams, man liekas, mums ir pēc iespējas vairāk gan jāskatās, gan principā arī jāsaka labi vārdi viņiem. Jo tas jau ir tas, kāpēc ir šī enerģija gleznot, kāpēc gribās savus darbus izstādīt. Šodien es ar Grūbskungu runāju, un viņš man saka, tici vai nē, bet man 80 gados ir tāda enerģija, ka nu tas taču ir fantastiski. Šie krāsu, gan salikumi, gan triepieni, gan tā enerģija, kas ir gleznās. Es nezinu, vai citi to jūt, bet man liekas, ka tur nav 80 vai 70 gadi. Tas ir jauns cilvēks. Un man gribētos domāt, ka arī studentiem, skatoties uz šīm gleznām, būtu tikai pozitīvs lādiņš. Un kā viss idejas rodās apaļos gadu skaitļos. Un Edvardam bija gadu atpakaļ, 2 gadu atpakaļ 80, Intai gadu atpakaļ 70. Un kā jau es teicu, viņi mums ir draugi vairāk kā 40 gadu garumā, un visu laiku ir svinēts apaļas jubilejas ar izstādēm. Diemžēl mākslas muzejs bija remontā un ilgu laiku, un tas grafiks, kā piepildās, kā mākslinieks var izstādīt savus darbus, un tad man radās ideja, pateicoties Zuzānu Pāriņu, ar kur mēs esam arī labos ļoti draugos, es vienkārši palūdzu, es teicu, ka viņi kaunu nedarīs, jo viņi ir mūsu glezniecībā, es varu teikt, ja mēs saucam daudz jaunākus māksniekus un cilvēkus par leģendām, tad šīs ir divas mūsu mākslā, stāju glezniecībā, divas leģendas, kuras ir vienkārši fantastiskas, un kas attiecās gan uz modernās mākslas, laikmetīgās mākslas muzeja, gan uz klasisko mākslu. Viņus var ierindot jebkur, un ja jūs pastieties viņus darbus, tad viņi ar katru gadu paliek ar vienu jaunāki, ar vienu tādi, nu, ekspresīvāki, kad liekas, ka tie cilvēki nevis līdz ar gadiem noveco, bet viņi paliek ar vienu jaunāki. Mums ir 80 un 70 gadi. Un mūsu darba gadi ir, nu, teoretiski var 20 gadus skaitīt nost, tas ir bērnība un jaunība, kamēr mācās. Tātad 80, tātad 60 un 50 glezniecības gadi tā varētu sacīt. Un apmēram tad šogad arī tas ir, jo mums tā jubileja ir abiem. Gandrīz sakritība, tur daži mēneši starpība. Jaunība var atcerēties. Jaunība var atcerēties, bet vispār, nu, ja visu mūžu dara savu lietu, tad kamēr mēs to daram, tikām mēs arī dzīvojam. Tas ir to vērts, darīt savu darbu. Un. Kā jūs jūtaties šodien izstādi, tomēr grāmatu, jo tas ir? Nu, es, protams, jūtos, ka man ir kaut kas liels un labs uzdāvināts.
un arī drusku tāda, varbūt arī tāda atskaita arī ir, jo ir vajadzīgs, māksliniekam pašam ir vajag redzēt to, ko viņš var izdarīt šobrīd, jo citādi tu tā dari, nezini, vai ir labi vai slikti, bet tagad tu redzi pie sienas, padomā, atradīsim arī kādas vainas, atradīsim, ko darīt tālāk, es ļoti ceru, ka mēs vēl drusku pastrādāsim. Ja tiks ļauts. Bet tad iznāk tā, ka jūs tagad šeit pie sienas izstādē, it kā redzat tos darbus pilnīgi citādāk nekā Malbergā? Jā, mēs viņus redzam drusku citādām acīm, un mēs varam viņus arī novērtēt savādāk. Ne tas, ne tik daudz, ka cilvēki saka, un, protams, ka mēs esam laimīgi par to, ka saka, ka patīk, jo citādi jau arī nav vērts strādāt, ja nevienam tu neesi vajadzīgs, bet vispār pats novērtēt tad, kad ir kaut kāds liels daudzums pie sienas un svešā telpā. Tas ir ļoti labs tāds kritērijs, kā tu vari sevi redzēt.